studijā mēs aicinām neviens citu kā divkārtējo olimpisko čempionu. Jau pirmais. Māris Štrombergs. Štrombergs. Čau, Latvijā. Vai te no Kalifornijas vai te pat no Valmieras? Tepat no Valmieras. Es adaptējies? Tepat, jā, jau es adaptējies un principā jau cik ir jau 10. Diena. Tā kā vēl pāris dienas un jālaižos jau kaut tālāk. Mēs uzreiz ķeramies klāt. Šodien informācijas telpā, sporta mediju telpā izskanēja ziņas. Vai joprojām tā bilde ir tāda, kādu mēs jums tālīt parādīsim, skatītāji? Vai jūs esat tik pat draudzīgi, kā jūs bijāt šajā brīdī? Šodien dienu nopublicēja interviju ar Māru, kur Māris laikam tagad kož mēlē, ka nu, pēc pasaules čempionāta bija savstarpējās. Nu, publiskajā telpā arī jau parādījās. Ivo tev kritizēja, ka tu nevarēji tur savākties pasaules čempionā. Šitais viss ir spēkā? Jūs esat tik pat draudzīgi ģimene, kā tur pēc un mazliet redzot to rakstu, varbūt tāds, pašiem tādas dusmas bija, un kad varbūt mazliet no tāda konteksta tika izraudz, bet nu, nebija arī noslēpums, bet pasaules čempionātā gan medijos izskanēja, ka bija nesaskaņas, un kurš bija jāatirsina, bet palielam tas bija tāds šķērslis, nu, jebkurā ceļā ir kaut kāds šķērslis, un kuram bija jātiek pāri, un to mēs esam veiksmīgi izdarījuši. Strādājot kopā, braucat atkal mazā komanda uz treniņu nometni Spānijā, pārīt jau. Parīt jau trešdien dodamies ceļā un ir savu komandu, tā pati komanda, kas nav mainījies treneris, tā kā jāturpina. 3 gadi un priekšā ir tas Rio, tas ir tas mērķis, nospraugtais punkts un pa lielam uz to arī jāiet. Ziemas sporta veidi tagad gāž uz nebēdu Martins un Tomas Dukuri. Jā. Ir dzirdēts par viņiem arī Amerikā? Nu, dzirdēts ir, pa viņiem nevar nedzirdēt. Pa viņiem nevar nedzirdēt un katru dienu tiek arī pārbaudīt, nočekot, kā saka, ziņu portālu, un tur, principā, katru nedēļas nogali ir labi ziņas. Tas ir garantēts, faktiski, pēdējā laikā gan Rīz Sankt Moricā brāļi izcīnīja divas dubultu uzvaras, tur vienā trasē divu postu notika, un trīs reizi jau viņi ir bijuši pirmie. Mazākā mēnesis ir palicis līdz olimpiādai, un pārējie ir nedaudz pat tie sīvākie konkurenti atkrituši, netiek, vai ir uz piedestāvu par Trečekovs, tur Antoānis, ja tu par tādiem esi kaut ko dzirdējis. Par Krīlu galveno konkurenci esi dzirdējis, protams, un tā kā ar to, es domāju, būs jārēķinās, jo zinot Krīlu tendences un kā tur varētu viss notikties, tad es domāju, to noteikti būs jārēķinās. Vai tas nospiež, ka tev ir viens tāds sīvs konkurents, un tu zini, kad viņš visu laiku būs un tev vakties, varbūt ne daudz, bet viens. Un tad varbūt tavā gadījumā bija tāds Sejms Volgdīs, tas pats. Jā, bet es domāju, Mārtīna gadījumā viņa sīvākais konkurents ir viņš pats šajā gadījumā. Un jau visgrūtākais, kas viņam ir jāizdara? Viņš ir dominējis tajā sportā jau daudz gadus un ir jāizbrauc un jāuzliek tas punkts uz i. Viņš ir dominējis, viņš uzvar, ir sekundes pāršars, bet tagad tev olimpiādē vajag uzlikt to punktu dzīvi. Un tas ir visgrūtākais. Un tas nav no fiziskā, tas ir tīri psiholoģiskā. Tas ir viss galvā. Par šito mēs runāsim, man liekas, visu raidījumu, bet tagad paklausamies, ko Māris Štrombergs teica nākamajā dienā, pēc tam, kad kaklā bija tas smagums, patīkamais smagums. Tu es arī gribu redzēt. Tas ir baigies darbs ar sevi un tā ir cīņa. Un tās ir savā ziņā ārējās spēles. Starp braucējiem, kad tu centies neizrādīt to nervozitāti, bet šitā nedēļas nogala, šitie mači savā ziņā bija visnervozākie un visgrūtāk pārvaramie mači. Nebūs grūtāk, teiksim, svarīgāk mači par šo olimpiādu. Kā tu domā, Martinam plecos arī ir kaut kas līdzīgs kā tajā pēdējā tavā tūplānā, kad tas pārdoms, kā nu būs, vai pirms mačiem nekā tāda nav? Nu, manā gadījumā bija un tas sagatavošanās process uz to olimpiādu bija īstenībā tas smagākais. Un mūsu sporta veidā tas traumfaktors ir ļoti liels. Un tas bija tas, kas man maisījās pa galvu gatavojoties uz Londonu. Bija tas mēnesis, un es domāju, ja es tagad gūstu traumu, tad principā tas viss sapnis, tas cikls nu, ir pa vējam. Un tas man maisījās pa galvu, un līdz ar to nu, tā bija tā problēma, ka man bija jātiek galā. Un kas ar ko es īsti treņos arī netika galā. Oskars Melbārds, mūsu popslejā pirmais numurs četrniekos Sankt Moricā izcīnīja otro uzvaru savā karjerā Vindenbergā. Iepriekšējā posmā viņš bija ar šādu frizūru, tātad viss slēpjās panākuma atslēgi ir matos. Vai vienkārši vai nemār? Es darīšu tādas trakslietas. Es nevaru atcerēties, bet es domāju, ka
kurš viņam to frizūru griez? Nu, mēs viņam pajautājām, bet man tāda aizdoma ir, tas čals, man liekas, ar ko viņš vienā istabā pārsēdā. Tad viņam tā tradīcijas, es domāju, ir jāturpina vēl šito mēnesi. Visi Domanta rokās. Jā. Stiprā Domanta smukajās. Ja tas būtu kāds frizērs, tad viņam noteikti tas frizērs būtu jāņem līdzi uz olimpiskajām spēlēm. Runājot par to mājaticību, vai arī tev tetovējumi ir palielinājušies, ņemot vērā to, ka varbūt tu esi kaut kā, piesaistīts tām zīmēm un katra kaut ko nozīmē. Es kaut ko darīšu traku uzvaras labā vai principā tie olimpiskie tetovējumi, mēs tā varam saukt, tas ir, bet es nedomāju, tas ir kaut kas traks, jo man jau bija un tas bija tikai tāds palielam papildinājums, bet kaut ko traku uzvaras labā. Es pat ātrumā nekas nenāk, bet es noteikti tās. Tie ir visādi sīkumi, tās ir visādi mājaticības, kas jau aiziet principā tādās galējībās. Klausamies, ko Oskars pats šodien teica pēc uzvaras un tiešām izskatās, ka viņš ir restartējies. Grūti norisot, bet tas tiešām bija vajadzīgs. Netik daudz varbūt uzvara, ko mēs visam negaidījām, bet vajadzēja divas tādas brauciens, kas man apmierinātu, kaut gan tie bija kļūdaini, bet. Ja būtu medaļa, vienalga, tur trešā vai otrā vieta arī, bet kas varbūt labāks par pirmā vieta, jā. Protams. Bet visām problēmām kādas ir bijušas, tas ir lielākais, kas var būt šī momentā, tāds emocija pacēlums. No 13. Vietas divniekos dienu iepriekš uz pirmo vietu četurniekos paskaidro, kā tas ir iespējams? Jā, tas lēciens tiešām negaidīt. Visi komandi mēs bijām par to pārsteigt. Prieks, ka izdevās nobraukt un tehnika parādīja savu potenciālu, tā teikt, vairāk tik garā trasē pirms Sočiem mēs neizbrauksim un varējām redzēt, ka ātrumi bija ļoti labi un tiešām liels prieks par to visu. Jā, tā braukšana bija vajadzīga diezgan labā līmenī. Kā pat paskatījos, arī visi lielie vīri kļūdījās un arī mēs neiztikām bez kļūdām, bet varējām atļauties kļūdīties un uzvarēt tiepat laikā. Zinot, kā šogad ir gājis, brauksiet tā vienkārši, lai droši līdz galam vai tomēr uz maksimumu? Tā piesardzība, zin kā, dažreiz jau vēl sliktāk sanāk, būt esot piesardzīgi, bet es domāju, tāpat arī iesim līdz galam un cīnīsimies iespējas par labākām ietām. Pēdējais jautājums. Jaunās frizūras iniciators un autors. Kurš bija komandā? Domāju, ka varat jau nojaust. Daumant, jā, izteicis vēlmu tādu, es gribējos kaut ko pamainīt un vienkārši nodzīt negribējos, tad uztaisis vienāds. Tas nozīmē, ka tāda psiholoģiska sapurināšanās nedaudz varbūt pirms starta, ja veco visu aizmetam nos. Jā, kaut kas tāds liekais, nevienīgi vecais jānomet un jaunas emocijas iedot citam par kaut ko pasmieties un pašam pasmēdīt to tevi.